Lokālais fenomens – vīrieša svētnīca, kur sievām un meitām ieliekta vieta, kur vienkārši būt viņa garāža. Šo stāstu mākslinieki Katrīna Neitburga un Andris Eglītis mēģinās izstāstīt visai pasaulē laikmetīgās mākslas izstādē Venecijas bienālē. Pagaidām vēl pusgatavo Latvijas paviljonu izstaigāja Anete Bērtule. Venecijas bienālē radītā Latvijas instalācija Armpit, jeb paduse top vecajā tekstilfabrikā Boļševičkā. Tajā ieejam pa vecām garāžas durvīm, kas pašas par sevi ir kā mākslas darbs. Tēlnieka Andra Eglīša apkārtējā vidē savāktie materiāli ar vēsturisko un sociālo vērtību ir viena no divām galvenajām Latvijas paviljonu vērtībām. Otra – mākslinieces un sociāla antropoloģis Katrīnas Neiburgas veidotie unikālie videostāsti. Ieskats slēgtā, norobežotā komunā – garāžu kooperatīvā, kur valda pašiem garāžu rūķiem viens saprotamu, bet nevainojama kārtība un svešiniekiem ienākt aizliegts. Katrīna vienmēr uzsver, ka šie te garāžu kooperatīvi ir tādi kā vīriešu klosteri, kuriem priekšā ir nosēdināts nikns sievišķis, ja, kurš būtībā nelaiž citu šajā pasaulē iekšā. Cilvēki jau visi īstenībā vēlās runāties. Jautājums tikai tā, kā mēs viņus uzrunājam. Instalācija izbūvēta vairākos līmeņos un korpusos. No padomju laika sekciju skaidroplātēm vēl top svētnīcas kupols, bet vecos televizoros tulkoti angļu valodā mainās spēcīgākie sarunu fragmenti. Šī ir vieta, kur vienkārši būt, saka viens no aptuveni 20 zelta roku īpašniekiem. Otrajā stāvā tapusi savdabīga portretu galerija, atklājot kādas neiedomājums lietas top aiz aizvērtajām garāžu durvīm. Lūk, šis vīrs, pieņemsim, ir izveidojis apkuras sistēmu mājā, kur tad, kad viņa sievas buduārs tiek apsildīts, tajā pašā laikā viņš to pašu sistēmu izmanto, lai tecinātu kandžu, piemēram. Ja? Te ir puisis, kas veido mūzikas instrumentus no vecajiem gāzes baloniem. Divu gāzes balonu apakšas sametinot kopā un pēc tam ar īpašu kompjutera sistēmu viņu skaņojot. Instalācijas oficiālais nosaukums Armpit jeb paduse radies no divām asociācijām – darba sviedriem un drošības sajūtas, kas rodas vīriešu azotē. Latvijas paviljona kurators instalāciju sauc arī par katra vīriešu bērnībā izsapņoto štābiņu. Pie šī darba tiek strādāts jau pusgads apmēram, un tur mainās ļoti tās sajūtas un attieksmes no tā, kad lielas sajūsmas, kad cik būs forša līdz kaut kādai mulsumam un nesapratnē, kas tas tāds ir. Venecijā ir tas darbs būs tumšā telpā ar gaismām, un kad tur tās viņa paša gaismas un video darbojās, tad liekas, ka nu, vismaz viņš ir iespaidīgs. Paviljona apskats noslēgumā iespējams sēsties kustīgā instalācijā, fonā dzirdot Rīgas doma zēnu koru un Gaudeamus vīru radītu garāžām raksturīgo darba dunu. Šis ir tā kā tāds darba noslēgums un kulminācija, kur varbūt tāds vislielākais vispārinājums tiek sasniegts ar tādu par to puiku un vīru būšanu. Lai arī atšķirībā no izgāšanās ar Expo šis stāsts solās noslēgties veiksmīgi, tas paviljonu veidotājiem prasīs nemazums uztraukuma. Konkurs par piedalīšanos izsludināts tikai vasarā, noslēdzies septembra beigās, kad arī varēja sākt sarežģīto plānošanas un izstrādes, kā arī finansējumu piesaistas darbu. No nepieciešamajiem 200 tūkstošiem eiro kultūrkapitāla fonds piešķīris 1/4 daļu. Instalācijas izmērs ir aptuveni 80 kvadrātmetri un tā būvēta jau 2 mēnešus, bet Latvijā līdz galam pabeigta netiks. Skaidrs, ka saliktā veidā šo instalāciju uz Itāliju aizgādāt nevar, tāpēc jau drīzumā tā tiks atkal izjaukta. Katra detaļa rūpīgi iezīmēta un tad galamērķī viss būs jāsāk būvēt atkal no sākuma. Daudz laika tam nebūs, jo Venecijas bienāle 2015 sākas jau 8. maijā. Anete Bērtule, Ronalds Brands, Latvijas televīzija.